Re, viss ēters ir te! Šodien notiks veselības nozares stratēģiskās padomes sēde, kurā Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrības pārstāvi atteikušies piedalīties. Par argumentiem, kādēļ tā, šorīt uz sarunu esam aicinājuši mediķu pārstāvošās arodbiedrības priekšsēdētāju Valdi Kēri. Labrīt! Labrīt. Sāksim, kad mēs ar citu jautājumu. Es jau lūkšu jums tā visam īsi raksturot, kā jūs šobrīd vērtējat šī brīža situāciju ar COVID-19 ierobežošanu mūsu valstī. Situācija uzlabojās, kā mēs zinām. Tas priecē? Tas priecē. Tātad vai noteiktos ierobežojumus vērtējat pozitīvi? Šeit ir jāņem vērā vairāki faktori. Protams, ka mājasēde jeb lockdowns, kā nu to sauc, ir devis zināms rezultāts, taču mēs redzam, ka analogā veidā saslimstība ir kritusies arī mūsu kaimiņu valstīs, Igaunijā un Lietuvā. Tātad tas nav bijis vienīgais faktors, kas ietekmē situāciju. Taču, lai nu kā slimnīcas ir atslogotākas šobrīd nekā tas bija iepriekš, un tas acīm redzot ir viens no galvenajām, teiksim, viens no galvenajiem labajiem faktoriem konkrētajā brīdī. Un tomēr šis ir joprojām ļoti sarežģīts laiks mediķiem, mēs arī ļoti daudz par to stāstām savu ziņu raidījumos. Vairums mediķi uzsver, vakcinācija ir tas vienīgais veids, kā mums tikt ārā no pandēmijas un kā arī sargāt sevi no tām smagajiem riskiem, bet tomēr ir nācies dzirdēt arī, ka ir atsevišķi mediķi, nu, kuri atrunā cilvēkus no vakcinācijas, piemēram, grūtniecis atrunā arī citos gadījumos. Vai jums ir informācija vai arodbiedrībā, kā biedri, ir arī šādi mediķi? Informācijas tādas mums nav, bet šeit ir jāņem vērā atkal daži svarīgi apstākļi. Viens apstākls ir tāds, ka, kā jau mēs arī iepriekš esam teikuši, vakcinācija pret COVID-19 nav vienādi droša visās vecuma grupās. Ir arī jaunākās imunizācijas valsts padomes rekomendācijas par vakcināciju bērniem un jauniešiem, kas iesaka vienu no modificētās RNS vakcīnām, proti modernas vakcīnu, neizmantot šai vecuma grupai. Jā, Pfizer ir tas, ko iesaka bērniem jā, modificēt. Tieši tā. Runājot par grūtniecēm, ir informācijā par vakcīnām rakstīts, ka par grūtnieču vakcināciju nav pietiekami daudz informācijas. Nu, tomēr paši speciālisti atzīst, ka tas ir ļoti atbalstāms. Un šeit ir redzēt, nu, šeit ir tomēr jālīdzsvaro ārsta atbildība. Ja viss ir labi, tad, protams, ka nekādas problēmas neradīsies. Bet ja būs gadījumā komplikācijas, un mēs zinām, ka varbūt nopietnas blaknes pēc vakcinācijas grūtniecei, tad tikpat labi var šim te mediķim pārmest, ka viņš nav ņēmis vērā to, kas ir rakstīts oficiālajā informācijā par vakcīnu. Un tāpēc varbūt arī daži mediķi ir atturīgāki. Jā, nu, diemžēl mums arī Latvijā slimnīcās ir grūtniecas arī, kuras ir nevakcinētas, smagi izslimojušas, saslimušas smagi. Un arī letāli gadījumi, jā. Un arī letāli gadījumi. Bet jā, par aktualitāti. Saim atbalstīs nākamā gada valsts budžets. Veselības nozarei papildus iezīmēti 130,5 miljonu eiro. Arodbiedrības prāt, cik būtu tas patiesais nepieciešamais finansējuma apjoms nākamā gada budžetā? Nu, jāsaka, ka veselības aprūpei atkal ir tikušas drupačas. Pēc tam, kad budžeta pīrāgs ir bijis koalīcijas sarunās sadalīts, kā nu tas ir šķitis koalīcijai pareizāk un pieņemamāk, es paraudzējos pieejamajos skaitļos, kas ir likumprojektos, un jāsaka, ka atbilstoši tam, kas ir nolemts, nākamgad veselības aprūpes finansējums būs aptuveni 4,4% no iekšzemes koprodukta vai 10,3% no vispārējās valdības izdevumiem. Salīdzinājumam, Igaunijā pirms pandēmijas 2019. Gadā, tie ir svaigākie Eurostat dati, citu nav, Igaunijā bija finansējums veselības aprūpei 5,3%, no iekšzemes koprodukta, 13,7% no vispārējās valdības izdevumiem. Lietuvā bija šie skaitļi 6,2% no IKP un 18% no vispārējās valdības izdevumiem. Atkārtošu, Latvijā šogad 4,4% no IKP un 10,3% no vispārējās valdības izdevumiem. Bet cik miljonos eiro vajadzētu? Tas nozīmē 1,53 miljārdu eiro.
Latvijā. Tas nozīmē, ka koalīcija nav uzskatījusi par vajadzīgu pat pandēmijas apstākļos kaut nedaudz būtiski pietuvoties Igaunijas un Lietuvas līmenim, nerunājot par vidējiem Eiropas Savienības rādītājiem. Es teiktu, ka tā ir nožēlojama attieksme. Šodien ir plānot veselības nozares strateģiskā padomes sēde. Jūsu vadītā organizācija nepiedalīsies uz sarunu. Tātad neiesiet. Tāds bija valdes lēmums, un pamatojums ir ļoti pragmatisks un tiešs. Ir šogad bijušas 9 strateģiskās padomes sēdes. Ja nemaldos, mēs esam vairākkārt iebilduši pret veselības ministrijas nostāju attiecībā uz darba samaksas jautājumiem. Ministrs nav ņēmis vērā nevienu no mūsu iebildumiem. Šī iemesla pēc tika uzsāktas pirmsstreika sarunas ar ministriju, jeb oficiālais termins ir kolektīva interešu strīdu sarunas, bet pēc būtības tas ir viens un tas pats. Diemžēl ministrs no savas puses 2 mēnešu laikā, kamēr šīs sarunas notiek, nav izrādījis nekādu personīgu iniciatīvu domstarpību atrisināšanai un tas, kas ir ieplānots nākamajam gadam, nekādā ziņā mūs neapmierina. Jā, šobrīd ir tās 3 izlīkšanas komisijas sēdes arī bijušas, un tur ministrijas valsts sekretāra Indra Dreika sarunās aicinājas precizēt arotbiedrību atskaites punktus un nepieciešamās summas mediķu atalgojumiem. Jā, tas viss ir izdarīts. Mums bija arī 15. septembrī panākta ar ministriju konceptuāla vienošanās, ka varētu izlīgt uz tā pamata, ka tiek nākamgad par 10% paaugstināta vidējā darba samaksa, kas ir noteikta pakalpojumu tarifā, vienādi, jeb solidāri, teiksim tā, visām ārstniecības personu kvalifikācijas grupām. Ļoti īsti, lai saprastu jūs, par ko ir runa. Šeit ir runa par to bāzes darba samaksu vidējo, ko valsts mediķiem garantē. Un tā ir šobrīd 1860 eiro pirms nodokļu nomaksas ārstiem, aptuveni 1100 eiro pirms nodokļu nomaksas māsām un aptuveni 750 eiro pirms nodokļu nomaksas māsu palīgiem. Šobrīd faktiskā vidējā darba samaksa ir krietni augstāka, bet tas ir pateicoties Covid piemaksām. Un tad, kad šīs piemaksas nākamgad tiks atceltas, un tā visdrīzāk būs, jo par laimi arī Covid pandēmija nav mūžīga. Nu, mēs visi ceram, ka tā nav mūžīga tiešām. Tad tas kritiens uz leju būs ļoti skaudrs un sāpīgs, un tāpēc mēs gribam to pašu bāzi minimumu par 10% tomēr uzlabot, jo mums ir jāpiesaista cilvēkus veselības nozarē. Mēs to redzam ikdienā šodien. Mediķu trūkums ļoti būtisks. Pavisam īsi 2 vārdos runājot par mediķu atalgojumu. Cik vienota šobrīd ir visa nozare, dažādas mediķu organizācijas un arotbiedrība? Jo vasarā šajā jautājumā tur Latvijas māsu asociācija, arī Latvijas jauno ārstu asociācija distancējās no arotbiedrības nostājas. Šo asociāciju līderu nostāja bija... Nu, teiksim tā, arotbiedrībai neizprotam, jo viņi uzskatīja, ka ārsti un māsas ir pelnījuši darba samaksas pieaugumu, bet jaunākais personāls, proti, māsu palīgi nav tādu pelnījuši. Kaut arī bez māsu palīgiem veselības aprūpe nevar funkcionēt. Jūs varat pajautāt, kurā slimnīca vai gribat. Bet tad joprojām jūs neesat uz viena. Es tikai pateikšu to, ka māsu palīgs nav cilvēks ar spaini un lupatu. Māsu palīga profesijas standarta apraksts ir uz 25 lapām. Māsu palīgi ir tie, kas nereti aizstāj māsas ikdienā, kuru mums ļoti trūkst Latvijā. Un izturēties pret šiem cilvēkiem pazemojoši un diskriminējoši, tas ir arotbiedrības ieskatā pilnīgi nepareizi un nepieņemami. Paldies par sarunu. Nu, ko mēs sakosim? Paldies. Mediķu arotbiedrības vadītājs Valdis Keris šorīt pie mums rīt.